Bijušais Latvijas Bankas prezidents Ilmārs Rimšēvičs pašlaik ir Latvijas Universitātes doktorantūras students. Marta beigās Latvijas televīzijas žurnālistu nejauši sastapts pēc lekcijām. Viņš turpināja uzstāt, ka uz jautājumiem par kukuļošanas lietu atbildēs tikai raidījuma de facto tiešraidē, kam raidījuma formāts nav piemēram. Tā loģika ir pareiza tad, ja jūs taisiet pa manim tik intensīvi šos te raidījumus, ja, tad man ir iespēja arī tieši jūsu raidījumā, arī šajā laikā atbildēt uz visām šīm lietām. Ko Rimšēvičs domā par viņam izvirzītajām apsūdzībām un Tauriņa pirts sarunām, beidzot varēja uzzināt pirms divām nedēļām. Rimšēvičs divas tiesas sēdes lasīja savu liecību. Šajā krimināllietā nav neviena pierādījuma, ka man ir kad būtu izteikt jau kāds kukuļu piedāvājums, un nav neviena pierādījuma, ka es jau kad būtu pieņēmis jau kādu kukuļu piedāvājumu. Apsūdzības epizodē par Trasta Komercbankas akcionāru Igora Buimistera viņam it kā uzsaukto makšķerēšanas braucienu uz Kamčatku, Rimšēvičs par viltotiem nosauca vairākus lietā esošos rēķinus, arī apgalvoja, ka brauciena fotogrāfijas esot montētas, viņu makšķerēt esot uzaicinājis nevis Buimisters, bet draugs Valērijs Maligins, kuram Rimšēvičs par biļetēm samaksāja skaidrā naudā. Rimšēvičs pretēji Buimistera liecībām par makšķerēšanu Kamčatkā esot norēķinājies pats, par Rīgas un Maskavas lidostu VIP zāļu kuponiem Rimšēvičs nezinājis. Es netiku izmantojis nevienu VIP zāles servisu, nevienu. Par šiem vaučeriem, kā jau minēju, uzzināja brauciena beigās, Maligins izstāstīja, ka tas ir vajadzīgs, lai atpakaļ ceļā, ja nepieciešams, viņš varētu vieglāk izvest trofejus un sarkano sīkrus. Tāpēc katram gadījumam viņš bija nopircis šo vaučeru arī uz manu vārdu. Rimšēvičs tiesā oponēja vairāku Finanšu un kapitāla tirgus komisijas darbinieku liecībām, ka viņš 13. Gadā personīgi zvanījis FKTK darbiniecei, Trasta Komercbankas kuratorei, lai interesētos par kādu bankas kredītu. Rimšēvičs arī izteicās, ka kāda zibatmiņa lietā esot viņam piesviesta. Ja man būtu noziedzīgi nodomi saistībā ar Trasta Komercbanku, vai es būtu savā darba kabinetā caurstīdīgā maisiņā ar uzrakstu Trasta Komercbanka kredītportfeļa analīzes 2013 glabājis zibatmiņu 5 gadus. Taču ne. Tāda zibatmiņa manā seifā nav bijusi. Par smagāko apsūdzību Rimšēvičam var uzskatīt iespējamo vienošanos par 500 000 eiro kukuļu pieņemšanu no Trasta Komercbankas valdes locekļa Viktora Ziemeļa un 250 000 saņemšanu. Šajā epizodē viens no svarīgākajiem pierādījumiem ir pirti ierakstītās sarunas. Bija runāts, manuprāt, par 500 000 eiro, jā? Nu, droši vien ir jēga, tad sagaidīt Māri, teiksim. Jā. Lai nebūtu teikts no trešajām personām. Bet noruna bija šāda, ka pusi līdz gada beigām. Aha. Nu, strādājam. Jā. Bet otrā puse jau, tā teikt, nāk jau tieši atbilstoši rezultātiem. Rimšēvičs liecībā kukuļņemšanu noliedz un uzturēja jau agrāko versiju, ka pirtī runājuši par uzņēmējam Mārim Martinsonam piederošu nekustamā īpašuma Jūrmalā kopīgu attīstīšanu, ja nu Rimšēvičs nepārvēl Latvijas Bankas prezidenta amatā. Sarunas par projektu iespējamo attīstīšanu notika pirts formāta, sarun formātā, kad garāmējot tika runāts par daudzko pieļāvumu teoretiskā formā, ieskaitot arī to, ka līdz 2013. Gada beigām varētu piesaistīt 250 000 projektu attīstīšanas uzsākšanai. Fragmentu, kurā Rimšēvičs vaicā Martinsonam vai draugs no Trastenes nav atbraucis un cik tagad iedots vai sotaks, Rimšēvičs turpina tulkot kā sarunu par samaksu pirtniekiem. Proti vai Martinsona kompānija, kas esot pērusies pirms Rimšēviča atbraukšanas, esot samaksājis par pirti. Bija reizes, kad pirtnieki bija neapmierināti, ka ar viņiem neviens nav norēķinājies vai samaksājis par maz. Tas arī izskaidro frāzi. Cik te tagad ir iedots? Tas, ko Rimšēvičs liecināja, tā, ka norāda, ka jūs tā, ka pa pirti nesot maksājis, ka viņam tur bija vienmēr jāpārprasa vai ir samaksāts pirtniekiem. Nē, nu pa pirts maksāšanu citreiz maksāja viens, citreiz otrs. Tas bija pēc situācijas. Varbūt arī kāds arī bija kādreiz palicis parādā. Varbūt tāds jautājums arī tika pacēlts. Par to es, man grūti komentēt. Neatceraties? Nu, es nevaru atcerēties, jo es divreiz nedēļā gāju pirti 10 gadus. Rimšēviča līdzapsūdzētā Martinsona liecība tiesā bija salīdzinoši īsa. Martinsons iekļāvās pusstundā, sīki neiztirzājot pirts sarunas.
Es nekad neesmu nodevis naudu Ilmāram Miņševičam, tā skaitā neesmu nodevis Ilmāram Miņševičam naudu pirtī Tauriņu. Es nezinu, ir vai nav Viktors Ziemelis devis naudu Pukuli Ilmāram Miņševičam. Martinsonam, kuram sākotnēji inkriminēja atbalstīšana, tagad apsūdzība ir grozīta uz kukuļa došanu. Lietas prokurori pēc apsūdzēto liecību uzklausīšanas savu viedokli nav mainījuši. Pierādījumi kukuļošanai esot pietiekami. Rezultātā ir kaut kāda daļa patiesības jau tajā visā bija, ko viņi pateica. Tikai tas viss tika piemelots un izdomāts, un līdz ar to tā īsos vārdos pateikt un tagad nodalīt, kurš un kurā brīdī teica pareizi un nepareizi, būtu diezgan sarežģīti, jo tas ir tāds komplicēts jautājums. Bet fakts kā tāds, kad viņi izdomāja stāsts un kaut kāds notikums skaidroja ar to, kas objektīvi neapstiprinās ar citiem pierādījumiem, tā tas ir. Ceturtdienas sēdē prokurori apsūdzētajiem lūdza piemērot cietumsodus. Kopējais sods Rimševičam tika prasīts brīvības atņemšana uz 6 gadiem. Konfiscējot mantu, mans konfiskāciju vēršot uz to mantu, kas pirmsties procesā bija arestēta viņam. Tāpat arī tiesību ierobežošana ieņemt konkrētus amatus. Martinsonam apsūdzības uzturētāja lūdz tiesai piemērot brīvības atņemšanu uz 5 gadiem ar arestētās mantas konfiskāciju. Savukārt Martinsona uzņēmumam MM Investīcijas, kas prokurori ieskatā izmantots kukuļa legalizācijā, tiek prasīts 3 miljonu eiro naudas sots un arī mantas konfiskācijas.